Re, viss ēters ir te! Darbinieku trūks ne tikai veselības aprūpes un izglītības jomā, bet arī sociālajā sfērā. Pēc pašvaldību apvienošanas sociālajos dienestos izsludina jaunas vakances, taču tikai retā pašvaldība gatava apmaksāt studiju maksu. Tikmēr Labklājības ministrija plāno finansiāli palīdzēt ar mērķdotācijām. Balvu novada sociālā dienesta telpās ierodas darbinieces no Viļakas noslēgt jaunos darba līgumus. Vasarā apvienotajās pašvaldībās šobrīd lēnām sākas arī administrāciju apvienošana, un viena no pirmajiem ir tieši sociālie dienesti. Lai gan kolektīvi kļuvuši lielāki, tajos joprojām ir brīvas vakances. Blakus tiešām apvienojam vienā no novadiem ilgstoši bija viena brīva vakance, kurā arī izsludinot šo brīvo vakanci nebija neviena pieteikuma. Un ir uzrunāti pat otrā kursa, ko mēs zinām, ka mācās otrā kursā, un katram jau ir kaut kāda darba vieta. Par teju pastāvīgi brīvām vakancēm RTV stāsta arī Rēzeknes novadā un Daugavpils pusē. Balvos uzsver, ka trūkst tieši kvalificētu darbinieku ar izglītību. Arī augstskolas jūt augsto darba pieprasījumu. Latvijas universitāte sociālā darba programmu ar iespēju studēt arī reģionu filiālēs ieviesa vien pirms diviem gadiem. Jau esošās filiāles ir ieziņojuši, ka ir pietiekami daudz interesentu, un viņas noteikti gribētu palaist, teiksim, arī nākamgad gandrīz visas filiāles gribētu palaist sociālā darba programmu. Bet realitātē tās grūtības ir nokomplektēt kursus tādēļ, ka tās ir maksas studijas. Latvijas universitātē novērots, ka ir pašvaldības, kas sec savu darbinieku studiju maksu, taču tādu nav daudz. Savukārt palielināt budžeta vietu skaitu kavē tas, ka augstskolas, kas piedāvā apgūt sociālā darba programmas, ir dažādu ministriju pārraudzībā. Labklājības ministrijā vērtē, ka izšķiroši ir atalgojuma jautājums, tāpēc šogad plāno palīdzēt pašvaldībām finansiāli. Diskusijas turpinās, tātad ir lemts par to, ka mēs sniegsim atbalstu pašvaldību sociālajos dienestos strādājošiem sociālajiem darbiniekiem mērķdotācijas formā kā piemaksu, lai tātad paaugstinātu šo te amataugu, kā arī sniegsim atbalstu sociālās aprūpes centros. Šādas mērķdotācijas ir retums. Iepriekš tās izsniegtas piemēram krīzes gados. Labklājības ministrijā nākamā gada budžetā certām atvēlēt 1,9 miljonus eiro. Tikmēr pašvaldības būs grūtu izvēļu priekšā, jo lielāks finansējums jāmeklē dažādu pieaugošo sociālo pabalstu izmaksāšanai. Darba apjoms sociālam darbiniekam jau ir tik plašs un liels, jo, būsim godīgi, manuprāt, jebkurā novadā ir tā, ja ir kāds savādāks jautājums, kurš nav darba ikdienā, kurš to risina sociālais dienests. Jāatgādina, ka jau pirms nepilna gada sociālai darbinieki izgāja ielās, lai protestētu pret nepietiekamu atalgojumu un darba roku trūkumu. Dīnija Jemļanova, Māris Justēs, Bikovskis, RTV.